Re, viss ēters ir te! Iespējams, jau nākamvasar uzvaras parkā, kur līdz šā gada augustam atradās padomju militāristu slavinošais piemineklis, tiks atvērts aktīvās atpūtas laukums bērniem un jauniešiem. Jā, par to šodien informēja Rīgas dome. Sabiedrības ziedotājs tiks izmantots pēc demontāžās palikušo būvgružu aizvākšanai. Turpina Ģirds Virbulis. Tā sauktā Pārdaugavas pieminekļa vietā vairs tikai būvgružu kaudze. Rīgas domē informē, ka demontāžas darbi ir pat ātrāk nekā plānots, un jau nākamgad šeit, kur pašlaik vēl strādā buldozeri, atradīsies atpūtas laukums rīdziniekiem. Principā darbi ir paveikti par 95%, un atliekšos procentus, ticiet man, šis būvnieks paveiks tuvāko dienu laikā. Tad mēs šo pirmo fāzi būsim nobeiguši. Staķis arī uzsvēra. Liela nozīme pieminekļa nojaukšanas gaitā bijusi sabiedrības atbalstam. Rīgas domas sēdē ar īpašu lēmumu šodien oficiāli pieņemts vairāk nekā 268 tūkstošu eiro lielais ziedojums, ko portālā Ziedot LV pieminekļa nojaukšanai veltījuši iedzīvotāji. Šie līdzekļi tiks izmantoti būvgružu aizvākšanai. Tas ir simbolisks mērķis, ka mēs šo te uz pagātni, sāpīgo pagātni, viņu noliekam mēslēm, mēs kā būvgružus aizvedam. Pēc demontāžas pirmās fāzes tiks izvesti būvgruži un aizberts baseins. Rīgas domē vēl nav plāna, kas nākotnē tiks būvēts pieminekļa vietā, bet, lai vieta nestāvētu tukša, nākamvasar tur plānots atvērt atpūtas vietu. Tur tiks būvēts tas, ko mēs esam nosaukuši par nākotnes parku, tātad vieta, kur jaunieši bērni var aktīvi sportot, spēlēt basketbolu, braukt ar velosipēdiem, skateparks. Tuvāko divu nedēļu laikā tikšot prezentēta aptuvenā vīzija, kā atpūtas parks izskatīsies. Ja laikapstākļi ziemā netraucēs būvdarbus, atpūtas parks apmeklētājiem varētu tikt atvērts jau nākamā gada vasarā. Ģirds Zvirbulis, Igors Stāts, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.